Spīti tēva audzināšanas teorijām, viņš sevi meklēja melodijā. Tad, nu, laiski lēkādams pa notīm, viņš juta, ka brīnumi ar viņu notiek. Un kamēr citi ar uguni spēlējās, viņš tikai savu dziesmu vēlējās, kurā varētu izpausties, nu tā pa īstam, ka pat kāja notirptu, takti sizdama. Bet, protams, visam ir sava cena, un kaut arī zēnam bija balss zema, tomēr tēva vārds pa galam uzspiests nebija medus, kas uz maizes uzviests, jo, redz, mūzika nesot biznes, kas caur dzīvi varot laiski izvest, un kaut arī puikam nāca par to smiekli, viņš klusēja, un varbūt tas bija lieki. Un tā labu gribēdams, tēvs potēja dēlu, bet bija jau par vēlu.